Kā atjaunot paroli? Sveicināti video pamācību sērijā 1, 2, 3. Visbiežāk uzdotais jautājums mūsu klientu atbalsta servisam ir, kā atjaunot savu paroli. Kaut gan mūsu dienests noteikti jums palīdzēs, ir daži vienkārši soļi, kā jūs varat atjaunot paroli pašu spēkiem. Tātad, ja esat aizmirsuši savu paroli, spiediet uz attiecīgās saites. Tagad esam jaunas paroles uzstādīšanas sākumsolī. Sākam ar to, ka ievadām savu lietotāju vārdu. Nākošais solis ir dzimšanas dienas dati. Tiem obligāti ir jāsakrīt ar jūsu reģistrācijas laikā ievadītajiem. No izvēles izvēlamies attiecīgo datumu, mēnesi un gadu. Kad tas ir paveikts, ķeramies klāt drošības kodam. Jāmin, ka burti var likties grūti saprotami, bet tas ir tāpēc, lai automātiskie roboti nevarētu to uzlauzt. Ja tomēr izlasīt konkrēto variantu patiešām ir grūti, vienmēr var ģenerēt nākamo. Burtu lielumam nav nozīmes. Galvenais – pareizi atpazīt burtus vai ciparus. Tagad vēl tikai pēdējais solis. Pastkastes reģistrācijas laikā ievadījāt savu slepeno jautājumu, kas tagad parādīsies uz ekrāna. Brīdinām, ka atbildei ir jāsakrīt pilnībā, arī pareizrakstības ziņā. Ja atbilde ir pareiza, jums tiek piešķirta jaunā parole. Iesakām paroli pierakstīt, jo kopēšanas laikā var paķerties līdzi lieki simboli vai tukšas vietas. Tagad varat droši iekopēt šo paroli un ieiet savā pastkastē. Vēlāk uzstādījumos savu paroli varat nomainīt. Ja ievadīsiet nepareizu vai kļūdainu atbildi, tad paroles atjaunošanas process diemžēl būs jāsāk no jauna. Protams, droši varat zvanīt vai aizrakstīt mūsu klientu atbalsta nodaļai, un viņi labprāt jums palīdzēs. Mūsu darbinieki var atjaunot jūsu paroli, piemēram, pēc citas reģistrācijas informācijas vai ar slepenās atbildes palīdzību. Galvenais, lai varam identificēt jūs kā īsto pastkastes lietotāju. Patīkamu inbox mail lietošanu un centieties neaizmirst savas paroles.